Es nezinu, kur lai tāds grūž. Ja man uzbrūk, es aizstāvētos. Tev liekas, ka ir labāk būt mežonim, jo? Laulība briesmīgākais pārbaudījums, ko Dievs mums uzsūtīja. Es ticu Slaktiņu Dievu. Skut, tas mirs vēl beigsies ļoti smagni. Un bija kolts 45. Nu tādi viņam akcionārs ir Dievs, jā. Es nevaru uzturēt labas attiecības ne ar vienu, kas ložņā pa zemi, viss!